Re, viss ēters ir te! Velo ķivere ir tas, kas ir nepieciešams mazāk aizsargātajiem dalībniekiem. Arī es šorīt vēl izbaudīju rudenīgos laikapstākļus. Kā ir? Rokas salst, ne? Cimdi bija. Malcīt. Bija cimdi. Ķivere galvā, un tas ir jautājums par satiksmes drošību, gan velobraucējiem, gan, protams, arī elektroskūteru vadītājiem. Mūsu kolēģi Ilze šobrīd devusies pilsētā, lai pastāstītu plašāk. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, jā, tik tiešām atrodos pilsētas centrā, un mani tie pirmie novērojumi ir tādi, ka ļoti reti izmantojam to drošības aprīkojumu proti ķiveri, bet jāpiebilst, ka dažādu apsvērumu ietekmē izvēlamies arvien vairāk pilsētvidē pārvietoties ar velosipēdu vai skrējriteni, kā jūs jau pieminējāt, un šorīt manu sarunu pievienojas Matīs Šteinerts, arhitekts, antropologs, un pastāstīs arī sarunas gaitā par kādu ļoti interesantu pasākumu, kas gaidām šovakar, bet vispirms Matīs gribēja jautāt, cik pilsētvide ir draudzīga šobrīd velosipēdistiem un arī elektroskrējriteņu vadītājiem? Jā, pilsētvides aktīvisti jau ļoti sen ir rosinājuši cilvēkus, Rīgas domas pārstāvjus, pilsētu veidotājus veidot drošu velo infrastruktūru, lai gadījumā jau sāktos kāda krīze un mums energoresursi kļūtu dārgāki un cilvēki mazāk spētu atļauties atbraukt no piepilsētām, no savām mājām, uz darbiem, uz skolām, interešu izglītības iestādēm, tad šādā situācijās velosipēds ir pilnīgi bezmaksas transporta līdzeklis, kurš ir ļoti, ļoti krīžu noturīgs. Kā izrādās, šī atsaucība no pilsētas veidotājiem nav bijusi ļoti veiksmīga īstenībā. Šī doma ir pat vairāk jaukusi nost veloceliņš nekā uzbūvējusi. Līdz ar to tā velo drošība ir nostādīta tāda individuālu cilvēku personīgās aizsardzības līdzekļu ziņā. Un cilvēki ir spiesti paši interesēties par to, kā sevi aizsargāt satiksmē, jo satiksmes plūsmas vienkārši nav norobežotas. Velo drošībai viss drošākais risinājums ir satiksmes plūsmu nodalīšana. Bet tā kā tas nenotiek, tad braukt ar velosipēdu patiesībā ir diezgan nervus kutinoši izklaide vai nodarbošanās. Līdz ar to tā drošība tiek atstāta mūsu pašu rokās, un tad mēs domājam, kas ir tie līdzekļi, ar kādiem mēs varētu sevi aizsargāt, pārvietojoties satiksmēs. Un pirmais, kas nāk uzreiz prātā, ir būt redzamam. Gaismiņas, kas ir ar ko aprīkota velosipēdi pat dienas laikā, ļauj visiem satiksmes dalībniekiem būt pamanāmiem un labi redzamiem, un neviens agresīvs transporta līdzekļu braucējs nevēlās izraisīt satiksmes negadījumu, tāpēc būt redzamam ir pirmais, un otrais tad ir tas, ka mēs varētu lietot, piemēram, vairāk ķiveres, lai gadījumā, ja nu notiek šis negadījums, tad mēs būtu kaut nedaudz pasargāti. Jā, šobrīd ķiveres ir ļoti plaša izvēle, tik tiešām, jā. Bet joprojām, es arī šorīt te atrodoties pašā pilsētas centrā, tā ja jāteic, 10 velosipēdu vadītājiem tikai vienam redzēja. Kāpēc tik reti tomēr izmantojam šo te pašu drošības aprīkojumu? Manuprāt, viens iemesls ir, ka mēs par to īsti neaizdomājamies. Tas varbūt ir nedaudz līdzīgi kā 90. Gados. Pirmkārt, mēs neaizdomājamies, ka tas varētu mūs pasargāt. Mēs nevēlamies it kā piesaukt, varbūt kaut kādu nelēmu, kā 90. Gados autovadītāji nelietojas jostas, jo tas ir nelēmi piesaucošs kaut kāds mītisks aizspriedums. Tas ir absolūti muļķības, un tāpēc mums būtu katram pirms sēdinam savu bērnu vai paši sēžamies velosipēdu jāpadomā, kā mēs sevi varētu labāk aizsargāt, kā būtu labāk redzami, kā pasargāt sevi, ja nedod Dievs notiek kāds nelēmis gadījums. Tāpēc mēs par to vienkārši, manuprāt, neaizdomājamies. Tas ir tas iemesls. Varbūt jūsu pieredzē ir kāda labā prakse no kādas citas valsts, kur ar ķiveres lietošanu sokas krietni vien labākā Latvijā? Labāk ar ķiveru lietošanu sokās valstīs, kur cilvēkiem kopumā ir lielāka personīgās atbildības sajūta. Mēs tomēr piederam tādai Ziemeļeiropas un Rietuma Eiropas sabiedrībai, kur mēs ceram no sabiedrības, no valsts, no pašvaldības, no mūsu kopējām kolektīvajām aizsardzības sistēmām saņemt kaut kādu aizsardzību un būt drošībā. Piemēram, amerikāņi vai austrālieši ļoti aktīvi domā paši par savu drošību, tāpēc pie viņiem arī varbūt tā ķiveru lietošana ir daudz
vairāk izplatīt, jo viņi vienkārši paši personīgi ir atbildīgāki par savu drošību. Jā, tas nav ne labi, ne slikti. Tas ir tāds vienkārši tāds savādāks sabiedrības organizācijas modelis. Jā, un šovakar tā tad ir gaidāma ķiveru parāde, vai var teikt, ka ķiveris ienāk pilsētā. Kāds ir galvenais vēstījums šai te akcijai? Nu jā, nu palielinoties visādiem mikromobilitātes rīkiem satiksmē un to izmantošanai, gan velosipēdiem, gan skūteriem. Satiksmes drošību sāk iesaistīties, ja ne pašvalības, tad vismaz kaut kādi uzņēmumi sāk par to rūpēties, sāk interesēties. Un šovakar 18. Tātad Kaļķielas galā tiks rīkota ķiveru parāde, kurā ir aicināts piedalīties jebkurš dalībnieks atnes savu ķiveri un piedalīties šajā parādē. Ko organizē Narvesen, bet tas varbūt nav tas svarīgākais. Ir tas, ka mums ir aicinājums arī no uzņēmumiem, pat no dažādās šīs te korporatīvās vides, būt uzmanīgākiem vienam pret otru, būt uzmanīgākiem pašiem pret sevi un rūpēties par savu drošību vairāk. Un vienkārši uzzināt, ka ir tāda lieta, ņemiet līdzi ķiveri, ņemiet līdzi savu galvu, uz kā to uzsprādzēt, un būsim visi kopā drošīgi, drošāki un piesardzīgāk. Paldies, Matīs, par šī rīta sarunu. Es arī šorīt jau esmu sagatavojusi savu ķiveri. Viens ir tas, ka, protams, ķiveri ir jāliek galvā, ir arī pareizi jāpiesprādzē, jo ne tikai tā ķiveri ir domāta smukma, bet pirmām kārtām drošībai. Sigurd, kāda tev ķiveri ir? Es tad pievienojos Ilzītiem, es arī aizsprādzēts esmu. Viss es esmu gatava. Pieregulēju. Nu ko, es esmu starp diviem visdrošākajiem saviem kolēģiem šobrīd. Ļoti labi. Es pieregulēju, lai ķiveri turās galvā, protams. Taču katram ir savas galvas izmērs un viss notiek. Paldies, Ilze, paldies, Ilze. Paldies. Skaisti izskaties, ļoti labi. Gaidām tevi atpakaļ Zaķcelā.